Šajos kadros redzams, kā tiek sildīts 70 gadus vecs zemlēdus makšķernieks. Viņš ūdenī pavadīja stundu. Glābējiem bija grūti piekļūt ezeram, kur viņš ielūza. Pie tam tas notika vēl pirms pašreizējā lielā sala. Kad vīrieti ieveda gaiļezerā, viņa ķermenis bija atdzisis līdz 26 grādiem. Praktiski bezsamaņā nekontaktējams ar izteiktiem dzīvībai svarīgu funkciju traucējumiem. Un pieņemam lēmumu tātad viņu sildīt, pielietojot invazīvās sildīšanas iekārtu. Šeit ir tie baloni, kuri tad tiek uzpildīti ar to šķidrumu, kuru noteiktajā temperatūrā katetrā ievada mašīna. Ja? Un tad atrodoties organismā iekšā, tā ir apakšējā dobā vēna, tad tur cirkulē šķidrums ar noteiktu temperatūru un pat tiešo sildu asinis. Iekārtas katetrs darbojas kā mass radiators tieši asinsvadā. Gana ātri izdevās vīrieti sasildīt līdz 34 grādiem, un lai cik tas būtu neticami, viņi izrakstīja jau nākamajā dienā. Parasti šādus pacientus silda ārēji, tas notiek lēni, jo atdzisušu cilvēku nedrīkst strauji karsēt. Speciālās segas ar siltu gaisa plūsmu, mēs dodam siltu skābekli. Salā cietušos Austrum slimnīcas neatliekamās medicīnas klīnikā ieved katru dienu. Rekords bija 6 vienā dienā. Valsts apdeguma centrā nedēļas nogalē iestājušies vēl 4 pacienti. Tagad te ārstējas jau 15 salā cietušie. Mūsu nodari 100% piepildīti. Jā. Nu, ne tikai, ir arī apdeguma nāk un arī apsaldējumi. Tagad mūsu kolēģi arī palīdz no ķirurģiskām nodaļām. Diemžēl dažiem būs jāamputē roku pirksti. No tiem, kas iestājas, vispār bezpajumtnieku nav. Visi ir strādājoši, studējoši, un visi ir tādi, nu, kas ikdienā viņiem ir ko darīt, kā tikai dzeršņābi. Viens apsaldījums, tāpēc, ka cilvēks nenovērtē situāciju pie mīnus 20 cimtus neuzvilka. Vienkārši otrs zemes cukurs, cilvēks zaudē samaņu, iekrit sniegā, un tur ir sejas apsaldējums roka, arī rokas cietuši, diemžēl. Ļoti smagi. Tieši tādēļ ārsti lūdz šajā augstajā laikā īpašu uzmanību pievērst tiem radiem un draugiem, kuri dzīvo vieni. Un vismaz reizi dienā pārliecināties, ka viņiem viss ir kārtībā, jo nosalt var arī dzīvoklī uz grīdas. Piemēram, insults vai kaut kāda trauma, un cilvēks nav spējīgs pakustēties šī stāvokļa dēļ, nu tad arī mājās, nu, kur nosacīti ir siltums, jā, aptuveni 20 grādi, piemēram, dzīvokļa temperatūra. Galu galā tā temperatūra izlīdzinās ar ārējās vidas temperatūru. Pagājušajā gadā, piemēram, bija nu, tādi antirekordi, bija 19 grādi, jā, kur vēl cilvēks bija dzīvs. Ārsti atgādina, ka lielu daļu sala nelaimju var novērst silti saģērbjoties vai neejot laukā spelgonī, ja ir hroniski veselības traucējumi. Aiki Indzēgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.